Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila 2. Vēstulē korintiešiem 11. un 12. nodaļā. Ja kāds kaut ko uzdrošinās, būdams neprātā, es arī uzdrošinos. Viņi ir ebreji, es arī. Viņi ir izrēlieši, es arī. Viņi ir Abrahāma pēcnācēji, es arī. Viņi ir Kristus kalpi, es neprāt pārņemt saku, es daudz vairāk. Smagā darbā daudz vairāk nekā viņi, cietumos daudz vairāk, šaustīts pāri mēram, nāves briesmās tik bieži. No jūdiem 5 kārt esmu saņēmis 40 sitienus bez viena. 3 kārt esmu pērts ar rīkstēm, vienreiz esmu nomētāts akmeņiem. 3 kārt esmu cietis kuģa avārijā, diennakti pavadīju ūdenī atklātā jūrā. Bieži esmu bijis ceļa grūtībās, briesmā šķērsoju upes, laupītāju apdraudēts, savas paša tautas apdraudēts un pagānu apdraudēts. Esmu bijis briesmās pilsētā tuksnesī uz jūras, esmu bijis briesmās atrodoties starp viltu sapustuļiem. Esmu bijis grūtībās un sūrā darbā, bieži bez miega, badā un slāpēs, gavēņos augstumā un kailumā, bez visa cita vēl, ikdienas aizņemtība, rūpes par visām draudzēm. Ja ir kāds vājš, vai es neesmu vājš? Ja kāds tiek apgrēcināts, vai es neiedegos? Ja nepieciešams lielīties, es lielīšos ar savu vājumu. Slavēts uz mūžiem ir Dievs, Kunga, Jēzus, Tēvs. Viņš zina, ka es nemeloju. Damaskā ķēniņa Hareta pārvaldnieks izvietoja apsardzi ap damaskiešu pilsētu, lai mani notvertu. Taču mani pa logu grozā pār mūri nolaida zemē, un es izbēgu no viņa rokām. Ja jau jālielās, kaut arī tas nekādu labumu nedod, turpināšu par redzējumiem un atklāsmēm, ko devis Kungs. Es pazīstu kādu cilvēku Kristu, kas pirms 14 gadiem tika aizrauts līdz 3. debesīm. Vai viņš tobrīd bija miesā vai ārpus miesas, es nezinu, Dievs to zina. Tāpat es zinu par šo cilvēku, vai viņš bija miesā vai ārpus miesas, es nezinu, Dievs to zina, ka viņš tika aizrauts paradīzē un tur dzirdēja neizrunājamus vārdus, kurus cilvēkam nav ļauts izteikt. Ar šo cilvēku es gribu lielīties. Ar sevi pašu negribu, ja nu vienīgi ar savu nespēku. Ja es lielīšos, es nebūšu nejēga, jo es runāšu patiesību. Es tikai piesargos, lai šo dižo atklāsmu dēļ kāds par mani nespriež vairāk, kā tikai to, ko redz vai no manis dzird. Tādēļ, lai es nepaaugstinātos, man ir dots dzelonis miesā, Sātana eņģelis. Tas mani sit, lai es pārlieku nepaaugstinos. Es 3 reizes esmu piesaucis Kungu, lai Sātana eņģelis no manis atstājis. Un Kungs man sacīja, tev pietiek ar manu žēlastību, jo mans spēks top pilnīgs nespēkā. Tādēļ es vislabprātāk lielīšos ar savu vājumu, lai Kristus spēks manī varētu iemājot. Tādēļ labprāt esmu nespēkā, pazemojumos trūkumā, vajāšanās un spaidos Kristus dēļ. Vienmēr, kad esmu nespēkā, es esmu stiprs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Jēzus reiz sacīja, jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts mīli savu tuvāko un nīsti savu ienaidnieku. Bet es jums saku, mīliet savus ienaidniekus un lūdziet par tiem, kas jūs vajā, ka jūs topat sava debesu tēva bērni. Jo viņš liek saulē uzliekt pār ļauniem un labiem, un lietum līt pār taisniem un netaisniem. Ja jūs mīlat tos, kas jūs mīl, kāda alga jums nākas, vai arī muitnieka nedara tāpat? Ja jūs sveicināt vienīgi savus brāļus, ko gan īpaši jūs darāt, vai arī pagāni nedara tāpat, tad nu topiet pilnīgi,
kā jūsu debesu Tēvs ir pilnīgs. Lūk, šajā aicinājumā kļūt pilnīgiem, kā Dievs ir pilnīgs. Kā to dzirdam, ir ietverta doma, ka mēs cilvēki neprotam attiekties cits pret citu un rīkoties tā, kā to dara Dievs. Jēzus apgalvo, ka mēs mīlam tikai savējos, bet Dievs liek saulei uzliekt pār ļauniem un labiem un lietumlīt pār taisniem un netaisniem. Respektīvi, viņš mīl pilnīgi visus. No Jēzus teiktā loģiski izriet, ka ikvienam cilvēkam, kurš izdzird evaņģēlija vēsti, būtu tiesības to attiecināt uz sevi. Cilvēks varētu teikt, neticami, bet izrādās arī es. Par spīti visam, arī es esmu Dieva mīlēts cilvēks. Es gribētu kaut ko vairāk uzzināt par Kristus mācību un viņa dzīvi. Es pat varbūt varētu pievienoties viņa sekotājiem. Taču tieši šeit arī sākās lielās problēmas. Vienai daļai jūdu, kas reiz bija sadzirdējuši evaņģēlija vēsti, to pieņēmuši un attiecinājuši uz sevi, likās pašsaprotami, ka tas, ko Jēzus sludināja, bija domāts tikai jūdiem. Jūdu izcelsmes kristieši bija pārliecināti, ka, ja gadījumā kāds no pagāniem gribētu vēsti par Dievu mīlestību attiecināt uz sevi, viņam vispirms būtu jāpieņem jūdu ticība, vispirms būtu jāizpilda jūdu rituāli, un tikai tad viņš būtu tiesīgs pievienoties Kristus sekotājiem un uzskatīt, ka šī vēsts attiecas arī uz viņu. Tieši tā bija pirmā nopietnā krīze kristiešu vidū. Kas ir Dieva mīlestības un žēlastības adresāts? Kurš ir tiesīgs evaņģēlija vēsti attiecināt uz sevi? Nesaskaņas un polemika izvērtās diezgan asa. To netiešā veidā var redzēt vairākās apustuļu Pāvila vēstulēs, kurās viņš neklātienē diskutē ar pretējā uzskata paudējiem. Mūsdienīgos terminos varētu būt runa par ekskluzīvu, jeb izslēdzošu, vai inkluzīvu, jeb iekļaujošu nostāju. Pāvila skatījumā evaņģēlija vēsts attiecas uz pilnīgi visiem cilvēkiem bez izņēmuma. Ik viens, lai kas viņš būtu, lai kam viņš ticētu, lai kā viņš dzīvotu, ir tiesīgs izdzirdēt un uz sevi attiecināt Dieva mīlestības pasludinājumu. Bet, piemēram, apustulim Pēterim ar to bija zināmas problēmas. Viņš, kā mēs to varam redzēt, apustuļu darba grāmatā, pietiekam ilgi bija pārliecināts, ka būt par Dievu izredzētu un mīlētu cilvēku iespējams tikai pēc noteiktu priekšnosacījumu īstenošanas. Piederot pie noteiktas etniskas vai reliģiskas grupas, veicot noteiktus rituālus, piekopjot noteiktu dzīvesveidu un tā tālāk. Varētu sacīt, jūdiem bija ekskluzīvs jeb izslēdzošs skatījums uz pasauli. Mēs un pārējie. Mēs esam labie, Dievs ir ar mums, mēs esam glābti. Pārējie ir slikti, Dievs nav ar viņiem, viņi iet bojā. Ja kāds no svešajiem pievienojas mūsējiem, pievienojas konkrētajai kopienai, uzņemas konkrētās satiecīgās saistības, tad Dievs ir arī ar viņu, tad viņš arī ir glābts. Bet citādi pārējie ir izslēgti, atrodas ārpus Dieva labvēlības. Te gan jāatzīst, ka sava laika jūdi
nebija nekāds izņēmums. Tā uz realitāti raudzījās, un jāsaka, aizvien raugās lielākā daļa cilvēku. Bet tieši šādu skatījumu, kā jau to dzirdējām Kalna runas fragmentā, kritizēja Jēzus. Nav liela māksla mīlēt tos, kas tevi mīl, nav liela māksla sveicināt tos, kas tevi sveicina. Mums jātop līdzīgiem, viņš teica savam debes tēvam. Jāmācās raudzīties uz pasauli viņa acīm. Viņam visi ir savējie, visi ir iekļauti, uz visiem attiecas Dieva labvēlība. Pāvils, kā jau sacīts, evaņģēlija vēsti izprata tieši šādi, un diezgan asi vērsās pret ikvienu, kurš mēģināja starp cilvēku un Dieva mīlestības pasludinājumu ielikt kādu šķērsli, kādu barjeru, lai kas tas būtu. Reiz viņam izvērtās kārtējā neklātienes polemika ar jūdu izcelsmes kristiešiem. Pāvils mēģināja parādīt viņu prasību absurdumu. Kā uzskatām piemēru, viņš piedāvāja pats sevi. Viņš uz mirkli ieņēma tādu cilvēku pozīciju, kurš nesaprot, kas ir evaņģēlija būtība, un iedomājas, ka Dieva mīlestības attiecināšanu uz sevi ir iespējama tikai pēc kādu noteiktu priekšnosacījumu izpildes. Nu labi, viņi ir ebreji, es arī. Viņi ir izraelieši, es arī. Viņi ir Abrahāma pēcnācēji, es arī. Viņi ir Kristus kalpi, es neprāt pārņemt saku, es daudz vairāk. Un apustulis uzskaitīja visus savus iespējamos nopelnus. Ne tikai ārējos, bet arī iekšējos. Arī tos ekstātiskos pārdzīvojumus un tās vārdos neizsakāmās atklāsmes, kuras viņš bija saņēmis no Dieva. Citiem vārdiem, ja cilvēki, kā domāja Pāvila oponenti, attiecībās ar Dievu būtu jāmēra pēc kādiem noteiktiem parametriem, Pāvils varētu būt pirmais starp visiem. Viņš varēja lielīties gan ar saviem panākumiem, gan ar Dieva panākumiem pie sevis. Un Pāvils teica, tas nedod nekādu labumu. Tas ir bezjēdzīgi. Lielīšanās ar kādiem nopelniem vai pārdzīvojumu par to trūkumu nekādu labumu nedod. Tam vienkārši nav nozīmes. Tas nekādi neietekmē Dieva attieksmi pret cilvēku. Priekšnosacījumi, prasības, panākumi, nopelni, lielīšanās – tās vispār nav kategorijas, kurās ir aplūkojamas cilvēku un Dieva attiecības. Tas būtu tāpat kā iedomāties, ka mātes mīlestība pret savu jaundzimušo bērnu būtu atkarīga no šī zīdaiņa kaut kādiem panākumiem vai sasniegumiem. Protams, var jau būt visādi, taču normālos apstākļos mātes mīlestība pret savu bērnu ir bez nosacījumiem, bez uzstādījumiem, pietiek ar to, ka viņš vienkārši ir. Šis bērniņš ir. Un tāpēc māte viņu mīl. Pāvils bija pārliecināts, ka tā arī Dievs raugās uz cilvēku. Arī cilvēkam tā būtu jāraugās uz Dievu. Nav nekas papildus jāizdomā. Ir tā, kā ir. Un ar to pilnīgi pietiek. Dieva attieksme nekas nemaina. Un arī cilvēka attieksmei nebūtu jāmainās. Neatkarīgi no tā, kurš kuram ko dod, kurš no kura kaut ko gaida vai negaida. Pāvils to saprata un formulēja ļoti vienkārši. Tev pietiek ar manu žēlistību. Tā bija atbilde, kuru viņš bija saņēmis no Dieva.
Un žēlastība šajā gadījumā nenozīmēja, ka Dievs ir garantēti pretimnākošs Pāvila vēlmēm, vajadzībām. Žēlastība šeit ir sinonīms mīlestībai, tai iekļaujošai, labvēlīgai attieksmei, kura dzīvē var izpausties daudzos un dažādos veidos. Jā, nevienmēr tieši tā, kā mēs to esam iedomājušies, kā mēs to esam izplānojuši. Taču agri vai vēlu, mēs sapratīsim, ka dzīves kvalitāti nenosaka kaut kāda regularitāte, ar kādu mēs dabūjam to, ko konkrēti esam gribējuši. Dzīves kvalitāti drīzāk nosaka tāda vispārēja izjūta. Vispārēja izjūta, ar kādu mēs dzīvojam. Tāda vispārēja izjūta pret dzīvi, cilvēkiem, sevi, Dievu. Un Dievs saka, tev pietiek ar manu žēlastību. Ar to pietiek. Ar šo vispārējo izjūtu, ka Dievs ir labs, ka viņa mīlestība un žēlastība attiecas arī uz mani, ka esmu gana vērtīgs Dieva acīs, lai viņš ļautu saulē spīdēt un lietumlīt arī par mani. Ar šo izjūtu vajadzētu pietikt jēgpilnai un puslīdz laimīgai dzīvei. Tā bija arī Pāvila pārliecība un pieredze. Un interesanti, ka aprakstot savu garīgo pieredzi, viņš runā par sevi trešajā personā. Turklāt it kā ļoti vispārīgi. Es pazīstu kādu cilvēku Kristu, kas pirms 14 gadiem tika aizrauts līdz trešajām debesīm. Tāpat es zinu par šo cilvēku, ka viņš tika aizrauts paradīzē, un tur dzirdēja neizrunājums vārdus, kurus cilvēkam nav ļauts izteikt. Cilvēks Kristu. Oriģināla valodā vārds cilvēks bez noteiktā artikula, kas nozīmē, ka Pāvils runā par cilvēku bez noteiktām pazīmēm, par cilvēku tādā vispārīgā nozīmē. Un vienlaikus viņš īstenībā runā pats par sevi, ļoti konkrētu cilvēku, ar ļoti konkrētu dzīvi, konkrētu pieredzi, konkrētām neveiksmēm, konkrētiem panākumiem. Un tajā pašā laikā vienīgais šo cilvēku raksturojošais, definējošais apzīmējums ir vārds Kristus. Cilvēks Kristu. Tas, acīm redzot, Pāvila izpratnē izsaka visu. Tas ietver visu, tas aptver visu. Cilvēks Kristu. Cilvēks ar Dieva mīlestības un žēlastības pieredzi. Ar to pietiek. Konkrētās detaļas nav būtiskas. Viņš var būt ticis aizrauts līdz trešajām debesīm, Viņš var būt ticis aizrauts paradīzē. Tikpat labi, viņš var nest sevī sātana dzeloni un tā arī nespēt tikt galā ar dzīvi. Tas viss ir detaļas. Tas nemaina neko Dieva attieksmē pret šo cilvēku. Tam nevajadzētu neko mainīt arī cilvēka attieksmē pret Dievu. Vienīgais būtiskais rādītājs cilvēka dzīvei ir šī apziņa, šī pieredze, ka esmu Dievu mīlēts, esmu cilvēks Kristu. Tikai šī pieredze un tikai šāda sapratne reāli maina un kvalitatīvi pārveido cilvēka dzīvi. Un Pāvils bija pārliecināts, ka šī pieredze ir domāta ikvienam. Evaņģēlijs, Dieva mīlestības pasludinājums ir domāts ikvienam. Katrs to drīkst attiecināt uz sevi. Neļaujiet to sev atņemt, Pāvils teiktu, un nemēģiniet to atņemt citiem. No tā ir atkarīga
mūsu dzīve. Āmen.